Īpašu uzmanību šodien izpelnījās vairāk desmitī topošo Latvijas pilsoņu, kur mūsu valsts pilsoņu pasiegūs naturalizācijas procesā un pirmie atkal svinīgā ceremonijā dod uzticības solījumu. Kā noritēja ceremonija un kāpēc cilvēki, kuri te dzīvo desmitiem gadu, beidzot nolēmuši kļūt par pilsoņiem, stāsta Madara Līcīte. Solījumu par uzticību Latvijai šodien deva 30 jaunie Latvijas pilsoņi, un viņi to izņēmumu kārtā darīs Saeimas namā. Turpmāk šādas procedūras būs ikdiena visos Latvijas reģionos. Apņemos būt lojāls Latvijai. Apņemos būt lojāls Latvijai. Un godprātīgi pildīt. Un godprātīgi pildīt. Latvijas Republikas Satversmes un likums. Latvijas Republikas Satversmes un likums. Jaunie pilsoņi skaidro, ka katram bijis cits iemesls, kādēļ nolēmuši naturalizēties. Es dzīvoju šeit visu savu mūžu, uzskatu, ka tomēr manai ģimenei jābūt pilsonībai. Tas bija mans mērķis, jo es ilgi jau tā dzīvoju. Būs daudz vieglāk kaut kur izbraukt no Latvijas. Es nekad nedomāju par to, ka es neesmu latvieta. Man vienas prātā tas negāja, jo visāpkārt latvieši, tā ir mana dzimtene, es to atzīstu. Tāpēc, ka es šeit iebraucu, ka man bija tikai 2 gadi. Un visi, bet ziniet, ka jau tā, tas laukumīši viss atbrīvojas, tā es saku domāt, nē, tā pasi biči man kož. Un ka man vajag kaut ko mainīt vispār. Un tā es nolēmu izdarīt to, ko es izdarīju. Pilsonības un migrācijas lietu pārvaldes priekšnieks Vilnis Jākapsons skaidro, ka interese par Latvijas pilsonības iegūšanu pēdējos gados nav daudz mainījusies. Nepilsoņi, viņi uzskata pirmkārt, ka viņiem tas nav nepieciešams. Viņi uzskata un gaida, ka būs kaut kāds izmaiņa likumdošanā, ka viņiem kaut ko atvieglos. Un arī ir kategorija, kas domā, ka viņiem jāpienākās automātiski šī pilsonības piešķiršana. Tāpēc tas cipars paliek pašlaik diezgan nemainīgs. Atgādināsim, ka savulaik šādu solījumu došana jau tika praktizēta, bet vēlāk no tās atteicās un tas bija jādara tikai rakstiski. Svinīgā solījuma tradīcija atjaunot pērn 1. Oktobrī, kad stājās spēkā pašreizējie pilsonības likuma grozījumi. Madara Līcīte, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.